mēs esam atbraukuši uz Jaunpiebalgu, uz Lielkaņepiem. Šeit var redzēt aktīvu darbību, visādi traktori, visādas malkas, kur kebaba treileris pilnīgi ir, un augšā kalnā, tāda muižiņa, es pat teiktu. Mēs esam sasnieguši galamērķi. Esmu Nandā Valdemirs Bišeris, esmu no Jaunpiebalgas, un esmu kristietis, un atbalstu Skultē kristīgo festivālu Jubilate. Mēs iesākām jau to pagājušajā gadu, un arī šogad 25., 26. un 27. jūlijā Skultē. Man aiz muguras ir skatuves konstrukcijas, vai tās sauc par fermām latviski, no kā būvē kaut kādas konstrukcijas, vai arī skatuves. Es apskaņoju laicīgus un kristīgus, bet pa lielam turpmāk domāju, neapskaņot laicīgos pasākumus, jo laicīgos pasākumos neskan dziesmas Dievu vārdam, un tur neslavē Dievu, tas ir ļoti, ļoti reti. Un līdz ar to es arī nevaru kontrolēt nekādā veidā, kas tur var skanēt tajā brīdī. Tā nav mana kontrole. Līdz ar to iznāk, kad es uzstādu šo tehnisko nodrošinājumu, bet es nekontrolēju, kas tur skan. Un tur var skanēt arī pret Dievu vērsti vārdi. Pagājušajā gadā es biju Skultē festivālā. Pagājušajā gadā mēs arī visu uzlikām gan skatuvi, gan skaņu, gan gaismu, kas arī mums prasīja 1 nedēļas laiku. Un piedalījās, varētu teikt, uzstādīšanā un novākšanā visa Skultes draudze. Tas bija kaut kas foršs un interesants, jo parasti pie laicīgiem pasākumiem tā nenotiek. Bet šeit notiek, tas bija tāds feelings. Es varu kalpot Dievam ar to tehnisko nodrošinājumu, kas man ir skaņu, gaismu, skatuvi ar idejām, ja tas skan Dievam par godu. Un arī aicinu es mūziķus piedalīties festivālā, jo mēs slavējam Dievu tādā veidā. Tie ne tikai varbūt latvieši, arī citautību, kā vārdā slavējam, un pieteikties tajā no gan apkārtējiem pagastiem, gan no visas Latvijas, jo kādu gabalu arī es vedu to visu un uzstādam, tas gandrīz paņem 1 nedēļas laiku, lai to visu aizvestu, uzstādītu un novāktu un atkal saliktu atpakaļ noliktavā. Līdz ar to tas prasa laiku. Arī mūziķi, kas grib, lai piedalās un gatavo varbūt arī jaunas dziesmas. Man arī ir dziesmas, pats es laikam viņas neizpildīšu, bet ja izdosies viņas, kas izpilda, tad arī tās varētu būt. Un līdz ar to festivāls ir galvenā šī lieta, kas tur paredzēts slavēt Dievu, un to mēs mākam. Sveiki! Esmu Aigars Vančenko, un daudzus gadus esmu darbojies kā DJs uz elektroniskās mūzikas skatuves ar skatuves vārdu DJ Lost. Taču, laikam ejot uz priekšu, mainījās mana dzīve, mainījās prioritātes, vērtības, un tā es kļuvu par DJ Light, proti es kļuvu par kristieti. Un tas izmainīja visu manu turpmāko dzīves gājumu. Sākotnēji, kad tikko kļuvu par kristieti, es uz kādu laiku biju pametis savu muzikālo darbību, vairāk pievērstamies lūkšanu dzīvei, kalpošanai, baznīcā un tā tālāk. Taču ar laiku mūzika atgriezās manā dzīvē. Paralēli tam es saņēmu aicinājumu kļūt par mācītāju, kas šobrīd arī esmu, un noteiktu dzīves apstākļu sakritības rezultātā mēs ar mācītāju Ivaru Jākapsonu nodibinājām jaunu mūzikas projektu Angel Beats. Tas ir projekts, kur elektroniskā mūzika savienojas kopā ar Bībeles tekstu, ar kristīgu dzeju, ar kristīgo vēstījumu. Iepriekšējo gadu mēs ar projektu Angel Beats piedalījāmies kristīgās mūzikas festivālā Jubilate, kas notika Brīvdabā pie Skultes baznīcas. Un šogad mēs to arī plānojam darīt 25., 26. un 27. jūlijā. 25. jūlijā ir paredzēta sadziedāšanās, 26. jūlijā notiks koncerts, Brīvdabas koncerts pie Skultes baznīcas. Savukārt 27. datumā notiks Brīvdabas dievkalpojums ar elektroniskās mūzikas skaņām. Es aicinu arī jūs piedalīties šajā īpašajā notikumā, lai mēs varētu piedzīvot ko īpašu un šajā īpašajā dalīties arī cits ar citu. Labdien visiem
kas šobrīd mani redz un dzird. Mans vārds ir Andris Mucenieks. Dalību ņems ļoti daudz un dažādi mākslinieki, tajā skaitā arī es piedalīšos. Un varu jums apgalvot, ka šis festivāls ir ļoti iedvesmojošs, brīnišķīgs, jo pagājušajā gadā, pirmajā šajā festivālā, es pats arī ņēmu dalību un jutos ļoti pacilāts un apgarots, un bija ļoti patīkami arī visiem pārējiem, cik es redzēju cilvēkiem, kas to apmeklēja un skatījās. Tā kā gaidam